Čau! Šodien es parādīšu pašu pirmo video, kādu es jebkad esmu uzfilmējis. Viens no maniem pirmajiem trikiem un pirmais video, kādu es uzfilmējis. Es tur izties diezgan dizli. Vēl dizlākā tagad. Jā. Un tad, nu, skatieties, pirmais triks mans filmētais YouTube. Mamma saka, lai redzēja vecmāmiņu. Cik reizi tev var teikt, kad spēlējies smilškastē, nerodas pārāk dziļi? Čau!